Tiem, kam dzīvnieks ir labākais draugs, ķepa uz sirds. Raidījums visai ģimenei par dzīvnieku pareizu kopšanu un audzināšanu. Ekspertu padomi, kas svarīgi cilvēkiem un dzīvniekiem. Ķepa uz sirds. Svētdienās 11. Kopā ar Artūru Krūskopu un Inesi Kreitsbergu. Ieklausīsimies mazo draugu balsīs, kas mūs uzrunā ikdienā, jo viņiem ir ko teikt. Ticiet mums, ķepa uz sirds. Raidījumu piedāvā Borisa un Ināras Tetereu fonds. 7 minūtes pār 11. Raidījums ķepa uz sirds. Artūrs Krūskops un Ines Kreitsberga ar man pievienojusies šeit studijā. Labrīt, Ines! Labrīt, labrīt, labrīt! Saka vēlreiz labrīt. Ir, tagad ir. Ir, jā. Ir, visi labrīt, ir kontakts. Oi, nu reka, atkal nedēļa paskrējus. Kas jauns dzīvē noticis? Nu, tik daudz, kas noticis, ir viss arī par dzīvnieku tēmu. No. Izstāstīšu vienu interesantu epizodi, par cik veido raidījumu ķepa uz sirds. Un mums sestdienās raidījums televīzijā, svētdienās tagad radio raidījums. Cilvēki ļoti bieži visādus jautājumus uzdod. Un man īstenībā iepatikās papētīt suņu kaķu psiholoģijas līdzības ar cilvēkiem. Un zoopsihiatrs mums pastāstīja tādu faktu interesantu, kad izrādās, ka kaķi esot poligāmi. Daudzi kaķi, kas aizklīst kādreiz no mājas un tiek uztverti par klaiņojošiem, izrādās tādi nava. Viņi ietusē vienā mājā otrā un pēc tam atgriežās atpakaļ savā ģimenē. Tā kā viņi nav klaiņojoši un nav pazuduši. Aha, bet tu man atgriežās. Viņi tur tā neizvēlēmi, ja kur tad bija labāk un tad viņi izvēlas, kur ir foršāk. Nē, viņiem patīk dzīvot vairākās ģimenēs. Tas tāpatās kā daudz cilvēku, kas ir, teiksim, poligāmi noskaņoti, izrādās arī kaķu pasaulē. Šis fakts ir pierādīts. Nu, reku jauku un tāda noderīga informācija, es atradus nedēļas laikā. Tava nedēļa pagāja? Normāli, viss normāli. Es neko tādu par kaķiem neuzzināju katrā ziņā. Un nezinu, kā tev tur vispār neviens nesaprot. Ko tas Krūskops? Viņš neko nesaprot no tavu dzīvnieku pasaules. Nu, es tieši domāju, ka tagad ļoti daudz tev prasa par dzīvniekiem. Ir starp citu teātrī. Jā, man aktieri tagad nāk, klausies, kā tur šitas kaut ko uzzināja par suņiem. Saka, nē, to vēl neuzzināju, to es uzzināšu. Bet šodien raidījumā mums dikti interesanta tēma un arī man pašam mazliet aktuāli. Man tur arī reizēm ir pateikts, jā, pēc garām analīzēm, ka ir alerģija no kaķa spalvām. Par to noteikti arī tagad uzzināšu visu, kas tad un kā tur ir. Un man ir tas gods, jā, pieteikt šī raidījuma pirmo to galveno tēmu, tātad alerģijas, jā, Ines, pareizi. Jā, alerģijas. Un ko tad darīt? Ko darīt, ja ģimenei kādam ir alerģija pret suni vai kaķi un kādi risinājumi, lai nebūtu jāatsakās no dzīvnieka un antialerģiski šķirnes kaķi un suņi, vai tā ir patiesība un mīts? Par to mēs visu parunāsim. Jā, jo tieši šo faktu min kā galveno iemeslu, kādēļ patversmēs bieži nonāk suņi vai kaķi. Jo, nu, kaķis varbūt visu laiku ir bijis, un tad ienāk mājās bērns. Un saprot, ka nevar, un tad ko darīt un ko nedarīt. Un tāpēc pie mums šodien studijā ciemos ārsts, imunologs Lauris Līcītis. Labrīt, Lauri! Labrīt! Un labrīt, noteikti tuvāk no mikrofonam nāca. Labrīt, mīļie cilvēki! Lai dzird, Labrīt, labrīt, jā. Lai neesat imūns pret to mikrofonu, jā? Kur tu pret mikrofonu? Nu, kā jums, daktari, pašam arī kāds mājās dzīvnieks? Ir. Man ir tāds cukurdupsīts mājās. Kas tā pa šķirni? Kas tas ir? No tā ir šķirna ņemta no dzīvnieku patversums savu laikā. Cukurdupsīts. Jā, cukurdupsīts, tāds ritīgs melnbalts runcis. Roncis. Noteikti viņš izvēlējās jūs, nevis jūs viņu. Nē, starp citu, tā izvēle bija ļoti interesanta, kad mēs bijām skatīties, ko tad mēs ņemsim. Tad, pieejot pie tā būra, kur viņš atradās, viņš vispār negāja ārā. Viņš esot izgājis ārā, pakāvies, un tad gājas iekšā tāds inteliģents. Tas jau uzreiz uzrunāja šī informācija par to inteliģents skaķi. Un tad viņš sāk šausmīgi ņurrāt. No, viņš tas normāli bija, pievērš uzmanību jums, lai tas viņi ieraudzītu. Tas bija ļoti tā interesanti, jo neviens kaķis nemurā, ka pieiet klāt. Un viņš tā arī dar visu laiku. Visu laiku murā. Un tas cukurdupsīts, tas tā kā pilnais vārds? No cukurdupsīts ne, viņam ir bārds cēls un visam cits, bet cukurdupsīts tāpēc, ka viņš, kad uzēdās tā brāngāk, viņš paliek tāds, no, dikt fains, tāds smags un tāds mīksts un burzīgs. Un kāds ir tas cēlais vārds? Leris. Nu jā. Un arī pie mums šodien ciemos suņu un kaķu friziera Madara.
Metāla. Labrīt, Madara. Labrīt visiem. Un, nē, tu neesi viena. Es skatos, tev ir pilns klēpes ar klūniju un pumpuru, un tie ir Nadars mīluļi. Un, jā, šodien tiešām. Studijā var apskatīties, kādi mums šodien mīluļi studijā, kaķis un suns. Radiosvh.lv un tu spiediet video, skatīties un redzēsi, ja tiešām mums ir kaķis un suns, un abi sēž, tiešām abi klēpī un tā pilnīgi bez jebkādām tur attiecībām. Viņi viens pie otra pieraduši jau daudz gadus. Dāmas gungi, par šo tēmu mēs šodien tad runāsim. Un, tātad alerģijas viss par un ap to. Un atgādinu jums numuriņu 27339933, ja nu rodas jautājumi. Varbūt jums arī ir kāda problēma. Noteikti uzdodiet šīs stundas laikā, un mēs mēģināsim uz to noteikti arī atbildēt. Jā, bet, nu, Ines, varbūt sāksim, kādi jautājumi sakrājušies, ar ko mēs sāksim? Mēs sāksim ar to, ka pajautāsim Madarai. Tas ir tipisks piemērs. Madaras ģimene jau ilgstoši sadzīvo ar alerģiju. Un arī studijā mums ir suns, kurš ir grifons. Grifons tiek minēts kā maz alerģiska suņušķirne. Un kaķis pumpūras. Kaķis mums izskatās tāds noskūts, ja tā varētu teikt. Nu, viņš esot pie tā pieradis, bet faktiski tas ir risinājums, ko saimniece ir izvēlējusies, lai tā kā ģimenē visi sadzīvot. Madara varbūt pastāsti, kas notika ģimenē un kā jūs cīnaties? Nu, tā īsumā stāstot bija tā, kad atklājās, ka meitai ir liela alerģija no kaķiem un arī no suņiem, bet no kaķiem bija vairāk. Ar suņiem mēs esam visu laiku dzīvojuši kopā, un arī viņai piedzimstot suņi jau bija mājās, bet kaķis mums bija pie homes, un mums viņi bija divi, bet kad pumpuram dzīves biedra aizgāja mužībā, tad viņš palika viens, un mēs viņu paņēmām pie sevis. Un tad sākās problēma ar to, kad meita man sāk šķaudīt, klepot sarkanas acis, aizpampušas, un skaidrs bija viens, kad jaunums, kas mums ir ienācis mājās, ir pumpurs. Un bija jāmeklē risinājums. Un tā kā es esmu friziera, un man ir nākuši ļoti bieži cilvēki un arī palūguši noskūt. Tas nenozīmē, ka viņš ir pliks kā sivēns, viņam paliek 1,5 mm, viņš ir tāds glutspalvēns. Kaķīts, ja ir tieši tikai uz šo apmetojumu, tad var mēģināt tādā veidā cīnīties, ko arī dar cilvēku un ko arī izmēģinājām mēs. Un tas reāli ir palīdzējis. Jā, un sākot to darīt, jo biežāk to dara, tā pūka ir mazāk, pats tas apmetojums asais mats tikai auga. Jā. Un mums šī problēma mājās nav. Protams, arī plus mēs tos dzīvniekus biežāk mazgājam. Jā. Vismaz katru otro nedēļu viņi tiek vannoti, lai viņiem tiek atmazgātas visi viņa epitēlī, taukumiņi un vispārējais. Un mājas higiēna. Bet jūs esat papētījuši, vai jūsu meitai tieši alerģija pret suņa, kaķa spalvu vai epitēli? Mēs arī tūlīt daktiem jautāsim. Izskatās pēc tā, ka mēs viņu noskujam, jā, kaķi un vispār, tad viņai nav. Tad, kad kaķim sāk atkal attaukt, tad viņa atkal sāk berzēt degunu, šķaudīt, jā. Acis sāk pamciet, tad mēs pielietojam kādu medikamentu. Ko jūs lietojat, kādu veidu medikamentus? Negribu, lai jūs tieši saucat nosaukumus, bet vai tā ir kāda tipa terapija? Tā ir visvieglākā. Tā ir vienkārši pretalerģijas kāds no medikamentiem, ko mazam bērnam var iedot. Daktieri, noteikti, jums arī par šo ir daudz un dikti, ko runāt. Vai dieviņu, es domāju. Pilnīgi auzās. Jā, pret ko vispār cilvēkiem ir alerģija? Redzēt, pirmām kārtām nevar runāt par vieglu terapiju. Jebkura terapija, tā ir nopietna un smaga terapija. Jā, nosacīt, protams, otra lieta. Jūs, protams, pareizi darat daudz lietas. Jo, redzēt, alerģija, kas tā ir? Tā ir tāda organismu sāsināta reakcija uz kaut kādu ārēju kairinājumu, uz alergēnu, tā saucamo uz vielu, kurai nonākot saskarsimē ar organismu. Organisms tātad uz šo te vielu reaģē tādējādi, ka tiek ražotas noteikts bioķīmiski aktīvas vielas, kas izraisa dažādu simptomātiku. Jā, tas ir deguna tecēšana, deguna aiziešana ciet, acu nieze, acu apsārtums, ādas nieze, dažādas ādas problēmas un smagākos gadījumos, respektīvi tiem, kuriem ir varbūt jau nosliece uz elpceļu, tātad slimībām arī uz tādām astmatiskām ainām. Tātad spalva izraisa, epitēlijs? Nē. Spalva neko neraisa. Tātad spalva neko neraisa. Tā ir pilnīgi un viennozīmīgi muļķība, ko tiražē. Nezinu, kāpēc nepamatot.
Jā, spalva neko neizraisa. Izraisa tas, kas klāj šo spalvu. Vai arī, protams, epitēlija zvīņošanās elementi. Šīs te epitēlija blauksnes, kā mēs... Nosauksim tā, bet labi, bet kāpēc piemēram... Plus runa ir par tīrējām sieklām un arī urīnu, kas vairāk gan ir raksturīgs tieši kaķiem, nevis suņiem. Jā. Bet jautājums, kāpēc tieši dažiem cilvēkiem ir alerģija pret kaķiem, bet pret suņiem, piemēram, nav? Tāpēc, ka tur ir dažādas izcelsmes šīs te vielas. Ģenētiski, kas ir ģenētiski determinēts. Kaķiem tie ir 5 gēni, kas nosaka šo te alergēnu vidušienu. Suņiem ir laikam 4, un viņi tomēr nav vienādi šie te alergēnu produkti. Viņi ir atšķirīgi. Jā, un vēl viena interesanta lieta ir, ja nu kādam šobrīd liekas, nu kā, man nav ne pret ko alerģijas, ja nām, kur man šī tēma galīgi neinteresē, nu es ātro savu stāstu pateikt, ja es arī nodzīvoju līdz 25 gadiem, ar kaķi mājās, ar suni mājās, viss gandrīz dzīvi, un pēkšņi 25 gadu vecumā alerģi, nu ko izsitās, milnizīgi pleķi pa visu ķermeni, nu es aizēju uztaistās alnīs par nezinu cik tiem latiem toreiz vēl, un viss un beigās pārbaudu vai no zirga, vai no žurkas, vai no kaķa, vai beigās izrās, jā, no kaķa, un kaķis, es saku, visu dzīvu mājās, viņi saka, mīļē, tā alerģija mums var iznākt arī ārā 30 gados, vai jā, 40 gados. Jā, kas to gados. Veicina, tas ir ļoti aktuāls. Šīs te alerģijas parādīšanos veicina dažādi citi. Veicinošie faktori, ja tā teiksim, proti arī vīrusi dažādi, kas pāsina kaut kādas iekaisuma reakcijas organismā vai izraisa stipras atbildes reakcijas. Nu, piemēram, grips vīrus ar to ir ļoti slavens. Jā. Tad pēc šādas te ritīgas slimošanas bieži vien cilvēkam parādās alerģitāti. Jā. Imunsistēmā jā, problēma? Jā, tas ir imunsistēma, tāpēc, ka imunsistēma ir uzvilkt, un ja līdz tam, kamēr jūs sakat, ka nebija tās alerģijas, viņam bija, bet viņi ir slēptā veidā, viņi nav tik izteikti aktualizēti. Jā. Tad pēc šīs te, piemēram, tādas izteiktas slimošanas nu, parādās šī alerģija, tāpēc, ka imunā sistēma vairs nav mierīgi, viņi ir uzvilkti un uzvelkās arī pašo līniju, alerģitātes līniju. Nu jā, lūk, vienā reklāmas pauzītē jāieskrīt, un pēc tam turpināsim mūsu sarunu, mēs arī Ines uzvanīsim kādam, jā, arī uzvanīsim kādam, kuram mēs varam, Jurģim varbūt uzvanīsim, vispirms Jurģim lietniekam uzvanīsim pēc brīža, kuram arī ir kaut kādas problēmas ar šo lietu. Kuras viņš ir veiksmīgi atrisinājis, un lūksim ārstu komentāru. Jā, nu tad arī Jurģis pēc brīža mums savu lietu izstāstīs un turpināsim mūsu sarunu. Šodien pie mums ciemos dāmas kungi suņu un kaķu frizieru Madara Metālu un arī, protams, imunologs Lauris Līcītis. Kaķis izmurrāsies no jebkurām nepatikšanām. Un šajā brīdī raidījums Ķepa sirds turpinās, un mēs esam sazvanījuši publicistu Jurģi Liepnieku. Labrīt, Jurģi! Labrīt! Sveiki, sveiki, Jurģi, Ķepa sirds. Mēs varētu varbūt īsumā uzklausīt jūsu pieredzi, ka jūsu ģimenē sievai bija alerģija uz suņiem. Kā tas izpaudās un ko jūs darījāt? Jā, mēs diezgan esam šo jautājumu pētījuši. Nu, vispirms jāsaka, daktoram ir taisnība, ka, protams, varētu teikt, ka ar spalvām tam nav nekāda sakara, taču tā nav līdz galam taisnība. Nu tā, tad, tas alergēns specifiskais, kas izraisa tās alerģiskās reakcijas, ir proteīns, viņš ir šķidrumos, sieklās taisnība, mazliet urīnā, bet galvenokārt, kur tā rodās problēma, kāpēc tās alerģijas cilvēkiem ir sviedri, un sviedri nonāk spalvās, un jo sunim ir vairāk spalvu, jo viņš biežāk met to spalvu, jo mājās jums vairāk tas spalvas, jo lielāka problēma ar tām alergiskām reakcijām. Līdz ar to, teiksim, pirmajam runātājiem bija pilnīgi taisnība, spalvas, tāpēc arī cilvēkiem ir tā sajūta, ka spalvas rāda to alerģiju. Un tādā ziņā, teiksim, tāpēc arī viss tā runāšana par alerģiskiem suņiem vai mazāk alerģiskiem suņiem, viņa ir nedaudz neprecīza, jo paši suņi viņi vienmēr izstrādā šo te proteīnu. Tas jautājums ir, ka ir suņu šķirnes,
kuras, nu, varētu teikt, mazāk izdala vai mazāk izmētā šo te proteīnu pa jūsu dzīvesvietu. Un to jūs tieši izpētījāt, vai ne? Tieši skaidrs, to? Ka, jā, nu skaidrs, ka, teiksim, pirmkārt, kas jāņem vērā, es teiktu, liels suns, nu, teiksim, tad nu, vienkārši jums ir mājās vairāk suņa, ja? Liels suns vairāk skaidrs izdalīs šo šķidrumu, vairāk metīs spauli, citamāk, un tā, es pat esmu visu bērnību nodzīvojis ar vācu laitu sugas suņiem, ja? Nu, viņi, es domāju, īpašnieki piekartīs, nu, viņi faktiski met spauli visu gadu, ja? Nu, viņš pusgadu audzē to, sāk rudenī audzē to ziemas kažoku, tad viņam ir tas ziemas kažoks, viņš pavasarī sāk mest no ziemas spauli, ja? Un, ja jūs dzīvojat to suni, nu, tā spauli ir... Jurģi, mēs sapratām vienkārši jautājums par to vestiju, ko jūs paņēmāt, jo jūs izlasījāt, ka tā ir šī mazalerģiskā suņa šķirne. Nu, vai mainījās tie simptomi? Ja jums ir tā alerģija, nu, ja jums ģimenē kādam ir tā alerģija, jūs meklējat suni, kurš pirmkārt, nu, tā tad nebūtu liels, un kurš nemestu spalu, nu, teiksim, īsi spalvainis vai tā, un man ir jāsaka, ka no mūsu pieredzes, teiksim, tie vestē, lai baltie terjeri, viņš tiešām spalvu faktiski nemet, jā. Es nezinu, noteiksim, suņu kinologu varētu paskaidrot vairāk, kāpēc tas tā ir, bet viņš tā kā cilvēks, jā. Nu, cilvēkam arī var izkrist mati, jā. Tātad jūsuprāt ir tas, ka nav šī alerģiskā izpausme, jo vienkārši spalva netiek mesta. Tāpēc? Viņš nemet spalvu, viņš ir maziņš, jā, līdz ar to jums, teiksim, nu, tas kontakts ar to alergēnu ir minimāls un vai pavisam niecīgs, un cilvēks, kuram pat, teiksim, ir alerģija, nu, ieejot mājā, kur dzīvo lieli suņi, ja, kur uzreiz tā alerģija izpaužās, nu, teiksim, šīnī mūsu gadījumā tas šie te vēstkailēnes baltie terjeri, viņi to pilnībā atrisina. Paldies, Jurģi, mēs iedosim komentēt ekspertam, ārstam, paldies jums, jaukas brīvdienas. Jā, paldies, Jurģi. Tā komentējam, ja? Jā, tātad faktiski... Nu, redzat, ir jāsaprot tas, ka bišķi ir atšķirīgi tā alergogenitāte sunim un kaķim, ja? Ja kaķim tas ir vairāk tomēr saistīts ar sieklām, tad sunim tas ir vairāk saistīts ar ādas ekskrecijas produktu. Respektīvi, ja suns sviedriesies, viņš arī būs alergiskāks. Un taisnība ir gan Jurģim, kad tiešām nav tāda hipoalerģiska šķirne. Tas ir ikdienas tāds pieņēmums. Vienkārši šajā gadījumā konkrēti, ja cilvēks ir paņēm šo saucamo mazalerģisko suņu šķirni. Un ir izrādās, ir atklāts, kad tieši otrādi, jo garāk spalva, jo mazāk alerģisks dzīvnieks. Un nevis otrādi. Kāpēc? Tāpēc, kad gēns, kas atbild par šīs spalvas garumu, izrādās, viņš nomāca tos gēnus, kas atbild par alerģisko to produktu sintēzi dzīvnieku organismā. Vai cik sarežģīti pēc ķīmiskas formulas. Vienkārši šajā gadījumā es pieļauju, tas ir tāpēc, ka gan vestiem, gan grifonam jā. Šī spalva nekrīt, viņa tiek viņa jāizplūka. Viņa tiek izplūkt, jā. Tas ir otrs moments, kā preventīvi mazināt šo te ieteikumu. Tas ir respektīvi kaķi regulāri ķemēt, suni regulāri mazgāt, jā, un, protams, arī nu, to, ko jūs darat, arī cirpšana, tas jā. Ir ļoti labi. Jā. Nu, bet arī tas, kad tās suņu šķirnes, kurām šos te apmatojumu izplūc, jā, viņš nemētājās mājās, un arī, teiksim, kāpēc ir tās dažas šķirnes, ko uzskat par mazāk alerģiskām, tāpēc, kad ir šķirnes, kurām apmatojums nekrīt ārā, bet paliek iekšā tie paši, vot, pudeļi, tie grifoni. Paši, jā, arī citi uzskati špici, jā, jo viņi ir jāizķemē, viņiem nekrīt ārā it kā pa māju, bet tā, kad tu sāc ķemēt, nu, tad gan to nevar darīt īsti mājās, tur, kurš ir alerģisks. Ja, tāpēc, teiksim, ir jāved pie friziera. Bet, piemēram, tādu grifonu vai tāpat tās, kā teica arī vestī, ja, vestkailēns terjer, viņus notrimingo, viņiem tā pavilniņa ļoti minimāla, ja, aspalvai no to matiņu iztrimingo, un viņš dzīvo, viņš neko nemet. Manā mājā arī nav, jo man ir grifoni, kur ir trimingojumi, man arī mājās nav apmatojums. Plus man kaķis ir noskūts, man apmatojumi mājās nav. Kas ir un es, trimingo?
trimingoties. Tā ir tā izplūkšana, ja, nu tā tas tas skan, ja, tā kā vistu noplūks, bet tas ir trimings. Katram ir savi profesionālie termini, dakter un jūs jūs arī nevis uzreiz saprotat. Jā, es saprotu. Jā, tāpēc ar to es arī esmu par to, kā teicāt, tas, ka to var cīnīties, protams. Grūmers trimingo. Jā. Ar to var cīnīties, ja tikai pret šo tevo to pūciņu, viss, nu tā ir, diemžēl, ja, bet dakteri vienmēr teiks, bet arī man ir dakteri, kas teic, kad cilvēkam, kurš ir, teiksim, slims ar šādām problēmām, ar sadzīvojot kopā ilgāku laiku, viņi pierīvējās viens otram. Arī tā notiek. Par ārstēšanu tam mēs turpināsim pēc reklāmas. Ja? Vien mazo dziesmi palaižam gal galā, dāmas kungi, radio, vajag arī vien muzikālu mazu, kā saka, veldzītas brīdi. Pēc tam turpinām raidījumu yes. ķepu sirds, jā, par alerģijām mēs, dāmas kungi, šodien. Nu, tāda tēma, kas skatos arī klausītāji, te ir rakstas liņas un jā, ir daudziem aktuāla. Sunim draugs ir tikai viens. Viens. Jā, pie mums šajā studijā raidījumā ķepas sirds ciemos suns Klūnijs, kaķis Pumpurs un viņu saimniece friziere, suņu un kaķu friziere Madara Metāla, tāpat arī imunologs, ārsts imunologs Lauris Līcītis un, protams, Ines Mēsāk. Jā, un turpināsim vēl pašķitināt šajā raidījumā problēmas par alerģijām. Tā, nu, dakterim mums noteikti kāds jautājums vai kā? Jā, par ārstēšanu, jo faktiski cilvēkiem, kas ir normāli un saprotam, viņiem ir bail no tā, ka viņiem liks lietot pastāvīgi hormonu terapiju vai kādas tādas zāles, kas, nu, neprognozējami ietekmēs viņu organismu. Kādas ir ārstēšanas metodas, ko jūs ieteiktu? Nu, bet cik es esmu klīniskais imunologs, respektīvi, tad man arī cits ir varbūt skats nekā alergologiem uz šo te ārstēšanas metodoloģiju. Faktiski, nu, ārstēšana tā ir klasiski zināma lieta gan ar medikamentiem, dažādiem antihistamīna, ja, dažādiem receptoru blokatoriem, plus smagākos gadījumos tā ir hormonterapija, un arī imunoloģiskām metodēm. Es ar saviem pacientiem strādāju kopā, izmantojot savu izstrādāto metodiku, kas faktiski saucās nespecifiskā hiposensibilizācija iepšu. Alerģijas samazināšana, veicot noteikts injekcijas, izmantojot alergēnus. Jau gatavos alergēnus. Mēs, tas tā ir klasika, izmantojot gatavos alergēnus, špricē viņu ar špricēm. Tāda cilvēkam ņem gatavu alergēnu, viņu ievada injekciju veidā, un tā tad pakāpeniski viņu imunizē pret šo te alerģiju saucošo komponenti. Mana metodika ir vairāk balstīta uz sadarbību ar pašu organismu, respektīvi es neņemu šos te
komercalergēns, es strādāju ar pašu cilvēku asins sērumu. Metode ir 100% droša, nav kaitīga organismam un dod arī ļoti labus rezultātus. Vai šī terapija nav pastāvīgi jālieto? Vai... Interesanti ir tas, ka es arī apskatījos, ko raksta kolēģi ārzemju par šo te ārstēšanās ilgumu. Man pieredze rāda, ka tomēr tie ir vairāki gadi un faktiski ir tā pieņemts, ka 3 līdz 5 gadu laikā izdodas normalizēt šo te alerģisko situāciju. Man ir novērojams tāds, ka ir pacienti, kuriem uzreiz paliek labi un uz ilgu laiku, un ir pacienti, kuriem tiešām ir nepieciešams atkārtoti apmeklēt mani nu, vairākas reizes gadā. Bet kas tieši Madaras gadījumā jums palīdz? Varbūt bija kāds risinājums, ko kāds cits ārsts jums ieteica, nu kā jūs uzreiz atteicāties kategoriski, varbūt bija kaut hormonu terapija vai, vai kaut šprices vai kas? Kas... Nu, mums lika novērot, kas notiks. Tas bija suns? Jā, tas bija suns. Mums lika novērot, kas notiksies. Protams, mums teica, jo analīzes uzrādīja ļoti briesmīgs suns un kaķis, un žurkas mums, paldies Dievam, nav tādas lietas. Bet, nu, varbūt, ka atbrīvoties, ko es viennozīmīgi pateicu, ka es nevaru neatbrīvot, labi, pieņemsim, es varētu atbrīvoties ģimenē, bet es nevaru atbrīvoties darbā, tas ir mans darbs un hobijs, jo es nāku mājās, es pārģēbjos, nomazgājos, bet, nu, vienalga, kāds apmetojums būs. Un mēs sākām pakāpeniski. Mums arī izrakstīja visādas medikamentus uz hormonu bāzēm un tā, bet es nesāku nemaz to lietot. Tad, kad viņai tur tie rudens pavasari kaut kādu klepiņu uznāca, tad viņai tur savas ārstēšanas mums metodas, bet tieši uz dzīvniekiem attiecībā mēs vienkārši sākām vairāk noskūt, vairāk mazgāt, vairāk sekot līdz tam, lai ja viņa ņurce viņus mazgājam rokas, mazgājam muti, dzīvnieki zina, ka viņas gultā iekāpt nedrīkst un viņi to nedara un ja kādreiz mums pumpurs klusiņām, kā jau kaķis nolien, ja viņš tiek ātri, kā teikt, izdzīts ārā un gultsveļa tiek nomainīta, mēs to visu uzvaktējam. Ja? Faktiski tīrība ir viens tīrība, no pamatnoteikumiem, arī dakteris to arī uzsver. Jā, bet tīrība vispār ir jāievēro arī ja citās viņa man ieies jumās. Citās mājās, vai kaut viņa atbrauks pie manīm uz salonu, ja? Viņa vienmēr paliks ārpus mana kabineta, tāpēc, kad ienākot iekšā, es nevaru viņai noorganizēt teiksim, tādu vairāk sterilizēt kā mājās, jo apmetojums ir visur. Protams, viņai sākās tās problēmas. Vai mēs varam pieņēmumu, teiksim, teikt cilvēkiem, kas ir nu, tāda tā kā vairāk nekārtīgāk, arī viņiem biežāk šīs izpausmes alerģiskās? Tā varētu būt, jo putekļi ir tie, kas pārnēsā šos te alergēnus jā, uz savus virsmus, un tāpēc ir arī ļoti ieteicam un šādiem te alerģiskiem cilvēkiem, ka viņiem mājās ir gaisa filtrs tā. Man moderē vēl jautājums viens ātri par kaķa skūšanu. To gan tomēr vienā teikumā lūdzu pasaki, ka lai cilvēki tomēr neaizraujās uz savu galvu Nē, protams. Un nedara tādas lietas. Teikšu tā, man ir bijis klients, kurš atnāk un saka, mums ir sarunāt pēc stundas fotosesija, mēs gribam nofotografēties ar noskūtu kaķu, mums tas nekad dzīvē nav bijis. Es saku, stop, tā nav procedūra priekš vienkārši action, ja? Tā ir procedūra, ja cilvēkam ir problēmas un viņas var atrisināt šādā veidā. Ir dzīvnieki, kuri saveļās, ja, kuriem ir, teiksim, veselības problēmas, tad mēs to noskujam arī dzenost, jo tos kunkuļus nav iespējams izķemēt. 3-4 mēnešu laikā viss ir attaudzis, ir cilvēki, kas vairs nenāk un saka paldies, tagad mēs varam ķemēt un atgriežamies pie apmetojuma. Manā gadījumā, jo es pēc iespējas biežāk noskuju savu dzīvnieciņu, jo viņam ir mazāk šīta pūciņa, viņam viņa vairs neveidojas tikai tas asais matsaug, jā. Manā gadījumā atkal atvilk viņš šo te problēmu, bet viennozīmīgi, lai tas nebūtu šovs vai kaut kāds pasākums, ja, ka man kaķis staigā kā laupa mājām, visi baigi forši, ja. Nu nē, tomēr izvērtējam to, kāpēc mēs to darām. Jums esmu ar to, ka arī kaķim tas ir psiholoģiski nevienkārši. Jā, pirmā nedēļa ir pagrūta, es vienmēr saku tā, lūdzu par kaķi nesmieties, viņš ir ģimenes loceklis, tieši otrādāk viņu paslavēt, bet ko es varu pateikt, pēc sākumā es neticēju, ka mani klienti teica tā, ka viņiem atgriežoties otrā jaunība, viņi paliekot aktīvāki, un es domāju, ka saslavē viņi. Īstenībā nē, jo tāpēc, ka tad, kad es izmēģināju sāku savējo skūt nost, tad man, es ievēroju, ka tiešām pumpuram šobrīd ir pilni 19 gadi, un viņš arī palika aktīvāks, ka viņi vienkārši ir tā kā brīvāki,
viņiem nav pašiem sevi īsti jāapmazgā, nekas nekrīt ārā, nav jāvemstās, jā, jo nav tā apmetojuma, jā, no tāda viedokļa. Bet arī tikai skatāmies tad, ja tiešām jūs paši ar šo apmetojumu netiekat galā. Jā. Jā, bet ir vēl viena būtiska lieta, ko nedrīkst aizmirst. Tomēr dzīvnieks ir jābaro ar ļoti kvalitatīvu uzturu, jo tieši šo te alergēnu veidošanās vairāk arī, ir saistīta ar aknu funkcijām. Un, ja dzīvniekam akna labi strādās, tad viņam arī iespēja, ka mazāk veidosies šis te alergēns. Nu, ir tāda pētījuma, kas to liecina. Tā kā ir jādot dzīvniekiem, ja runa ir par kaķis, nezinu, suniem arī var dot zivēļu, piemēram. Jā, kvalitīvu ir jau varības, kur klāt ir. Jā, tā kā tas ir ļoti būtiski, arī uzturs. Jā, turpināsim vēlāk. Skaidrs, jā, nu es tādu rezumē, skatoties, es arī tad, kad es nomazgājos, noskujos, jā, es arī jūtos daudz jaunāks un aizēju uz veikalu, man atkal prasa dokumentus. Tā ir, bilda vārds manos 36 atkal lūdzu pasīti, jā. Labi, par vēl tēmu, šo tēmu mēs vēl paturpināsim pēc brīža, bet kā redzījums skrienīnēs jau uz beigu galvu, jā, mums vēl ir lietas, kas daudz jāizrunā. Dāmas kungi, ja nu vēl ir kāds jautājums 27339933, te jau daudz ir, pa kuriem arī mēs daudz lietas jau izrunājam, tāpēc speciāli nelasīsim, bet pēc brīža uzvanīsim vēl kādam zināmam cilvēkam, Vjačeslavam Mitrohinam, mūziķim, un pajautāsim, kāda ir viņa. Tā visa problēma ar alerģijām. Un 45 minūtes, raidījums Čepus sirds, šodien pie mums ciemos, protams, gribas, lai teikt to alergologs, nē, imunologs, tas ir pilnīgi kaut kas cits, Lauras Līcītis, bet šajā brīdī mēs esam sazvanījuši mūziķi Vjačeslavu Mitrohinu, labrīt Vjačeslavu. Labrīt. Nu, par alerģijām mēs šodien raidījumās Ķepas sirds runājam, un es saprotu, ka jums arī ir ko teikt šajā jautājumā. Jums principā jā, tik es saprotu, ir problēmas cilvēkiem ar to kaķu alerģiju, un kā ar to cīnīties, kā mēs es varu izstāstīt ātrā tempā, kā mēs to izdarījam, un kā meitiņai jā, jo, vairāk nav nekādas problēmas. Jā, jo jums pieci kaķi mājās, un meitiņai atklājās alerģija. Pieci kaķi, jā. Jā, pieci kaķi mums ir, un viņi dažādās spalvās. Ir vairāk spalvas kaķi, mazāk, visāk. Visi absolūti atšķiras viens no otras. Kā jūs tikāt galā? Nu, ziniet, līdz diviem gadiem nekāds bērnām nebija, bet pirms kā piedzina meita, piecus gadus mums jau dzīvē kaķis dzīvoja. Un pēc diviem gadiem nu, sākās, viņi sāk skrūt elpot un krāt un nevar saprast, kas notiek. Mēs aizgājām pie ārsta, teica, jā, jūs
meitai alergija uz kaķi. Nu, divi varianti. Vai ārstēt, vai kaut ko kaķi atdot. Mēs pateicam, ka mēs nevaram viņam atdot, viņu atdot, tāpēc, ka ja viņi ir jau 5 gadu dzīvi, un kā mēs izmēram ārā. Nu, mēs mēģinājām ārstēt, tur bija visādi, ko viņi tur pierā, ko viņi izdesi. Antialergīni, visādi tabletes, un ko vajag, lai ārstēt alergiju. Mēs to izdarījām, to ciklu, un viss beidzās. Cik ilgā laikā, cik laiks pagāja, kamēr jūs izārstējāt? 10, kā lūdzu. Cik ilgā laikā jūs tikāt galā ar šo problēmu? Zinies, viens sekundes. Nu, kaut kur mēnesi, tāpēc, ka zinies, bija tā, 10 dienas kurs, mēs izgājām, viss notiekās, viss kārtībā, viss paliek normāli. Bet pēc nedēļas, pēc 10 dienam, it kā atkal sākās. Vēlreiz to kurs nāvs palik, vēlreiz kurs atkal pazūd. Bet ko mums iepēc darīt? Mēs darām tagad, arī pat tagad visu. To procedūru. Mēs katru rītu nu, sēgu izsitam. Nu, faktiski, jūs tīrat vairāk māju pastāvīgi katru dienu jā, vismaz, jā? Jā, tagad un ar otro reizi mēs sākam tīrīt, nu, kādā ziņā, no rīta mēs iztiecam, nu, sēgu iztiecam. Un pat palūgu, jā, vienkārši. Un uz savējo sarietam, uz tik patīk tāds svaigums, nu, vajag iztriekt viņi normāli, nu, ko vēl var tur, kas ir istabā, jāpēram, bērnam. Un ja ir tomēr, nu, ja gribat vēl ātrāk, tad vajag pirms gulēšanas to iztriekt, jā. Tad, cik es saprotu, faktiski šobrīd nav problēma, tā kā jūs nekādas zāles nelietojat? Nav, vispār, un tikko mēs sākam tīrīt to, viņai, nu, to segu, un vieglāk, un vieglāk, un tagad visu, un pat tagad citreiz divi, trīs kaķi guļ ar viņu kopā. Zinu, ka sanāk vien dienu tur. O, tas ir tāds, nu, ko tīrība, nevajag... tīrība. Paldies, Jačeslav. Ja? Lai jauks. Jā, un nevajag dzīvnieks dzīt projām. Nekā, tieši tā. Nu, jāpatieši. Nu, truski jāpastrādā. Un viss, lai labs koncerts un rūpējamies par tīrību. Viss labu. Atā. Labi, paldies. Jā. Vjačeslavs Mitrohins, jā, kurš Vācijā, jā? Jā. Vācijā mūziķu un tīrība, tā ir vēl viena, manprāt, ļoti svarīga lieta. Bet ko vēl dakteris varētu ieteikt, piemēram, šajā gadījumā viņi tā kā novēr šos simptomus, jā, tā kā, nu, ne simptomus, un tā šī tīrība palīdz meitiņai tā kā neaktivizēt šo problēmu? Nu, viņiem ir paveicies vienkārši tāpēc, ka pats organisms ir, zināmā mērā, tie galā ar šo problēmu, jā, tā arī mēs būtu. Bet kāpēc es to jautāju, es domāju, ko cilvēks var darīt, lai nesāktos tā alerģija? Nē, no alerģija nesāksies tad, ja jūs pirms dzīvnieka ņemšanas pamēģināsiet paskatīties, vai jūs esat alerģisks vai ne uz to dzīvnieku. Kā to var izdarīt? Nu, jāuztais ir asins analīzes elementāri. Varbūt vienkārši pamīļot un tad sev, zini. Jā, arī tā var darīt. Tā var droši. Arī tā var darīt, jā. Bet vēl viena lieta, kas man ienāca tagad atavs atmiņā, ir tas, ka arī dzīvnieku dzimumam ir nozīme. Tomēr, ja jūs zina, ka esat alerģisks, tad izvēlaties sievietes dzimtes pārstāvi. Tie ir mazāk alerģiski. Tie ir pētījumi kādi vai? Jā, tie ir pētījumi, jo tāpēc, kad šiem te sieviešu dzimtes pārstāvjiem mazāk ir šī te mazāk intensīvi veidojušie alergija. Tas tāds interesants jaunums. Viss ir dabā normāli iekārt. Kā jau dabā, vai ne? Pret sievieti mazāk alergija nekā pret veci, no tā ir. Protams, tīrība, dažāda filtru lietošana arī dzīvnieku mazgāšana. Un tomēr ārsta, vizīte pie ārsta un tomēr risinājuma meklēšana, lai nebūtu jāatsakās no savu kaķu vai suni. Ja ir šāda alerģitāte, tad, protams, kad var pirms atteikties no dzīvnieku, var pamēģināt tomēr šo te ārstēšanos ar hiposensibilizāciju. Un tad, ja nekas nav, tad nu, gan ir jādomā, ko tālāk darīt. Klau, man ir vēl tāds viens ir jautājums. Nu, daudz duši nenopadomu. Es pat neiedomā, tas vienmēr iet pie alergologa, ja? Bet... Var iet arī pie imunologa tātad. Kā tur ir? Pilnīgi noteikti, tāpēc, ka klīniskais imunologs tas ir speciālists, kurš ir specializējies padziļināti plašākā šajā te sfērā, jo alergoloģija tā ir daļa no imunoloģijas tikai. Jā. Tātad šo te daļas arī pārvalda. Tā kā ne tikai alergologs, ja to nodarbojas. Mūsu valstī nu, tā ir pieņems.
Vienu dziesmiņu, ātro īso, un tad, ja vienas mēs ielūkosimies, ko mēs nākamnedēļ, jā, skatīsimies un par ko mēs runāsim. Lai iet, nu rekā tās stundas griena, raidījums ķepa sirds, dāmas un kungi, nu cer, ka jūs arī daudz ko jaunu sev ieguvāt šajā te rītā un uzzinājāt par alerģijām. Bet šajā brīdī Aija Andreja, es tevi un tad jau par to, kas nākams svētdien. Un sekot var peskalā daudz Mīlu, ienīstu, gribu Ize laukā un vēju sauc Un mīlestību Es tepi, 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 es tepi, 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 es tepi, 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 es tepi, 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 ekspertu padomi par veselību un uzvedību, slavenību mīluļi, laimīgi stāsti un neticamas sastapšanās, kuriozi, konkursi un vērtīgas balvas. Skaties ķepa uz sirds katru sestdienu 10:00 no rīta. Atkārtojums svētdienās LTV1. Sestdienās LTV, svētdienās Radio SVH, dāmas kungi, raidījums ķepa uz sirds. Ines, mums jā, kaut kā jānopaļojās, jā. Op, jā. Mēs te ar dakteri reklāmas pauzē vienojamies par trim galvenajiem vaļiem vai tādām lietām, kas jāievēro, kad faktiski alerģisks izpausmes nav verdikts uz mūžu, otrs ir izslēgt visus iespējamos faktorus būt šmucīgiem, tā kā tīrība, un trešais variants tomēr būt pozitīviem, jo pozitīvas emocijas arī mūsu dzīvniekus padara mierīgākus un nav vēlmes stresot un izdalīt šos liekos, teiksim, nu, liekos spalvas vai, teiksim, liekās spalvas vai sviedrus. Un tā arī ir, jo, nu, maz kā es zinu par sevi, jo tu vairāk par to uztrauksies, jā, jo tu vairāk pats to ķermeni savu organismu, ķermenis tā kā, reaģē, jā, viņam ļaus reaģēt uz to visu. Nē, nu, ir, varam mēs darīt, nav lietas, dāmas kungi, tagad man ir alerģija, tas ir viss, āmen, jā, āmen, nē, varam pacīnīties. Un daram to, un par nākamo nedēļu. Nākamā raidījuma tēma mums būs suņu un kaķu agresija ģimenē. Mēs esam runājuši jau šeit studijā par pārlutināšanu un ir otra galējība, kas ir agresija. Jo, ja to nenovērš, tā var radīt bīstamas situācijas un traģiskas sekas. Tā kā faktiski tie mūsu pašu mīluļi, gan kaķi, gan suņi, kuri nu, var radīt ļoti, ļoti neprognozējamas situācijas. Un, ja jums ir savi jautājumi vai pieredze, lūdzu rakstiet mums nedēļas laikā info@ķepa uz sirds.lv.
Tā agresīva, kā tas ir, tā, nu, ka viņš man tur lec tas kaķis kājās, jā, un, nu, piemēram, un katru dienu kožu. Nu, piemēram, tu baro savu franču buldogu, un tu, teiksim, nejauši blakus trāpies, un viņš tev uzrūc, piemēram, kad tu iegarā viņa bļodai. Tā ir agresīva, ko nedrīkst pieļaut. Un daudzi saimnieki to nezina, un faktiski suns sāk dominēt, un var iekost bērnam, piemēram. Un reizēm ir tā, ka varbūt agresīva pret tieši vienu konkrētu ģimenes locekli, jā, tā. Pret pārējiem viss ir kārtībā, bet vienu viņš, nu, neieredz necu galā. Jā, tieši tā. Par to mēs runāsim, pie mums būs arī noteikti kāds ciemiņš. Jā, dzīvnieku uzvedības eksperts būs, un runāsim par konkrētām lietām un ko darīt. Aha. Labi, paldies par šo te raidījumu. Cerams, ka tiešām mēs kādam līdzējām. Bez manas un Ineses, protams, pie mums bija arī ciemiņš, mums bija imunologs. Imunologs Lauris Līcītis, un tā, tas bija mans tas jaunums, ko es uzzināju, ja, ka ir ne tikai tie alergologi, bet ir arī imunologi, jā, šiem te visiem vārdiņiem jācīnās ir, un mēs tiekamies, Ines, nākamnedēļ, šai pašā laikā, šai pašā vietā, Radio SVK. Tā visiem. Tas bija raidījums Ķepa sirds, arī es, Artūrs Kruskups, tev saku visu labu, paldies par brīvdienu rītiem, 11:58. Lai jums jauka svētdiena un, protams, ražīga darba nedēļa. Visu labo! Tiem, kam dzīvnieks ir labākais draugs, Ķepa uz sirds. Raidījums visai ģimenei par dzīvnieku pareizu kopšanu un audzināšanu. Ekspertu padomi, kas svarīgi cilvēkiem un dzīvniekiem. Ķepa uz sirds. Svētdienās 11. Kopā ar Artūru Krūskupu un Inesi Kreitsbergu. Ieklausīsimies mazo draugu balsīs, kas mūs uzrunā ikdienā, jo viņiem ir ko teikt. Piciet mums Ķepa uz sirds. Raidījumu piedāvā Borisa un Ināras Tetereva fonds.